cilvēki, kuriem vienmēr vajag kaut ko vairāk nekā ikdiena spēj piedāvāt. Viņu salaždīda nemieras steigties, tiekties, iegūt, uzzināt, arī ziedoties un dalīties ar savu bagātību, jo lielāka gandrījuma sajūta tad, ja šī iegūtā un tālāk dotā bagātība nav mērojama nec naudā, nec mantā, tā dara bagātu prātu un dvēseli gan devējam, gan ņēmējam. Madonas nodas sarkaņošo nemierīgo cilti pārstāv Andris Trečeks, dziedātājs, komponists, grupas ķirmju un ansambļu rondo dalībnieks, senlietu muzeja izveidotājs, četru dēlu tēvs, divu unikālu vēsturisku grāmatu autors. Nu, Andris jau ir mūzikas cilvēks, dziesmu cilvēks. Dabas dzimis komponists un dzejnieks, viņam tas viss kaut kur no debesīm nāk. Nu, arī ansamblī no pirmās dienas, jau kopā 15 gadus, mēs te tā visi tā dziedam. Nu, un par Andri var teikt tā, ka viņš ir cilvēks, uz ko var paļauties. Viņš ir precīzs, un ja tā ir sarunāts, tad arī tā notiek. Nu, vienkārši personība ar lielo burtu, ja. Tādi cilvēki nemēdz atstāt vienaldzīgu. Nu, protams, viss Andra šis devums ar sarkaņu grāmatām, nu, tas ir vispār apbrīnojams. Tas ir viņa mūža darbs. Un, nu, par to mēs viņu visi apbrīnojam un cienam un godājam. Kā stāsta Andris, interese par vēsturi, par sava novada liecībām radusies jau sen. Esot sarkaniešu dzimtu mājās un ieraugot kādu senu sadzīves priekšmetu, grāmatu vai dokumentu, visa cilvēciskā būtība saukusi nu nedrīkst aiziet nebūtībā lietas ar 100 un vairāk gadu stāstu. Un cilvēki Andrim uzticējās. Tā veidojās senlietu muzejas biksēres klēts, tā ilgā un pētnieciskā darbā tapušas divas teju enciklopēdiska satura grāmatas, no kurām pirmā dienas gaisma ieraudzīja 2007. Gadā, bet otra nu pat šovasar. Četru gadu laikā tapa šīta pirmā grāmata. Pirmajā grāmatā ir materiāls no akmens laikmeta līdz mūsdienām. Nu, četros gados tapa daudz pasēdēts arhīvos, un apvienot šeit dokumenti visi, un tapa grāmata pirmā. Un tad jāsaka tā, ka ļoti neprāts bija mans neprāts, kad 2007. Gadā, kad es viņu atvēru šo te grāmatu, apsolīju cilvēkiem, ka būs otra. Bet ar ko viņas atšķirās? Vai tas ir principā viens un tas pats, vai tik papildinājums? Nē, tas ir pilnīgi kaut kas cits. Šajā grāmatā ir mūsu vēsture pagasta. Un kā jau es teicu, no akmens laikmeta līdz pat mūsdienām, ja? Bet šajā grāmatā jau ir vairāk dažādi notikumi, atmiņas izsūtīto atmiņas. Es domāju, šī te grāmata ir unikāla un pilnīgi apgalvoju, ka vienīgā tāda veida Latvijā, jo Ulmen laikos no 26. Gada līdz 44. Mums bija skrīveris, kuram ļoti patika arī rakstīt. Un tā kā viņam bija bērna trieka, tad viņu neaiztika neviena vara, un viņš jau pēc kariem uzrakstījis bija atmiņas, kurā bija aprakstījis katru māju. Katru sarkaņu pagastu? 248, laikam bija. Redzat, te piemēram avotiņi, ja? Un tas viss ir viņa teksts, un viņš uzrakstīja, kas tur saimnieks, bērni, visu rakstīja. Jūs pagastā ir arī kāds īpašas mājas, kādas īpašas personības, ko gribētos uzsvert, kas ir šajā grāmatā un ar ko lepojieties? Nu, lepojamies noteikti ar Olgu Dreģi, kas ir mūsu pagastā. Nu, pašreiz lepojamies ar valsts prezidentu, kas arī no mūsu pagasta. Bet tādu zināmu cilvēku ir ļoti daudz arī šajā grāmatā, viņi ir aprakstīti. Ļoti vērtīgs manā skatījumā ir materiāls par kolhoziem, ko Erika Ozola man sarakstīja. Patieši Erika Ozola? Erika Ozola bijuši kolhoza sarkanais stars arotbiedrības organizācija, bet viņa arī tāds sabiedrības cilvēks. Un viņa uzrakstīja man ļoti labu materiālu par kolhoza tieši to dzīvi. Nu, kulturālo dzīvi, jo kolhozs bija ļoti, jāsaka tā, kulturāls. Uzcēla pat mums jaunas Kalnagravas šis te priekšsēdētājs, kad atnāca Jānis Rauda. Viņa laikā arī tapa visas tās skulptūras.
Nu, un tad viņa arī aprakstīja man ļoti bagātīgi ar visām fotogrāfijām šos te laikus, un arī pats Jānis Rauda aprakstīja savu darbu. Taču, kā uzsver Andris, grāmatas unikalitāte un tās ilgais tapšanas ceļa noslēpums slēpjas laikietilpīgā un ļoti smalkā papildarbā. Es pēkšņi iedomājos, ka šīm te mājām es varētu atrast fotogrāfijas 39. Gada saimnieku bildes, un tas arī aizņēma man to laiku. Jo mums Sarkaņu pagastā 248 bija Ulmi laikā, bet pēc kara mums pievienoja Patkules pagastu ar 170 mājām un daļu no Cesvaines aizkuju saucamo ar 70 mājām. Tad pareikņiet pāri 500 māju bija. Un sākās mana epopeja meklēt šīs te bildes. Esmu izbraukājis visu Latviju krustām šķērsām. Nu, no ārzemēm ir sūtītas bildes, un tā tāpēc es domāju, ka nekur tādas nav. Bet kur smēlies to spēku, jo viegli jau nebija droši vien visu laiku? Nu, nebija, bet pēc tās pirmās grāmatas nu, radās, nu, ne, tā ir interese. Tā vistīrākā interese gan pa vēsturi, gan pa cilvēkiem. Tad laikam likumsakarīgi ir tas tavs muzejs, pie kura mēs šobrīd arī atrodamies. Jā, nu muzeja pēc ir arī tās grāmatas. Jā, kas ir īpašākais un kas ir redzams? Tās ir Sarkaņos šajā vidē atrastās lietas? Būtībā man tas ir 95% no šeienes. Jā. Sākums bija 85. Gadā ar draugiem iegājām pamestā mājā un atradu vienu vecu lietu parādīšu, kura tā bija. Un ar to sākās tā slimība mana. Tad es sāku vākt viņas visas, tās mantas, un tad pienāca diena, kad sieva teica, zini, vecais, tinies ar savām mantām, jo māja bija pārbā. Nu, un par cik radās reāli iespēja tikt pie šīs ēkas, nu, es gan viņu nomāju. Pie šīs ēkas tad ēkā tika izveidots muzejiņš. Trīs prāvās bijušās muižas klētas telpās ar jaunības dienu drauga muzeja zinātniskā līdzstrādnieka Didža Akmentiņa atbalstu senlietu krājumi izkārtoti mākslinieciskā veidā, ik katram atrodot piemērotāko stūrīti. Andris kā jau pats ir humora cilvēks un respektīvi idejām bagāts, pats arī mākslas cilvēks un atlīd tikai maķentiņu. Dot impulsu, arī Andris to akceptē. Un visa radošā darbība mums ļoti labi sekmējas. Un visa ekspozīcija mums izveidojusies ir ļoti veiksmīga, jo gan vienam ir labas idejas, otram ir labas idejas, un kopā saliekot ir vienkārši redzams rezultāts. Bet ir arī pašam kādas mīļākās vietas, lietas vai stūrītis visā šajā muzejā? Nu, gandrīz katrā telpā, gandrīz katrā vietiņā, jo tas tomēr tā kā no sirds ir likts un darīts. Nu, protams, arī šī telpa, arī visi akmeņu izveide, ļoti labi saskaņots akmens ir ar telpu, kā tādu dizainu, un tie senie priekšmeti ļoti labi iet kopā, un visa tā senatnē, un, nu, liekas, ka tā kā ir izveidojies labi. Bet, ja mēs raksturojam pašu Andriju, nu, viņš ir humora cilvēks, bet vēl? Vēl ļoti muzikāls, protams, viņš ir labs un mīļš cilvēks, pēc dabas atsaucīgs, nekad nepametīs grūtībās un izpalīdzīgs bez gala, un man liekas, ka viņš vairāk laiku veltīja otram un mazāk pats sev, vairāk tā kā dot un mazāk pats ņem pats sev. Un tiesa, nesautīgi strādājot gadu no gada, vests, nests un rūpēts, tā izveidojot pat tiešām vērtīgu ekspozīciju pagasta vēstures saglabāšanai. Klēts pirmajā telpā apskatām mājokļu iedzīve un sadzīves priekšmeti, otrajā dažādi darbarīgi un instrumenti, bet trešajā karu relikvijas un padomju laika liecības. Nu, te ir padomju laiks, manas jaunības laiks. Jūs taču zinat, ka visi trīs politiķi bija latvieši. Eņģeļu Frīdis, Marku Kārlis un Lēņvoldis. Un tad es ar cilvēkiem saku, nu to jau katrā muzejā kaut ko izdomā. Saku, ja jūs paglaudīsiet Lēņvoldi, tad būs jauka diena un visi ir jāk un glauda. Un piepildās? To es nezinu, ka... Nē, viņi ļoti priecīgi apskatījuši muzeju un droši vien piepildās aizbraucot mājā. Un, protams, sarkanais paklājs? Jā, sarkanā. Tā jūs kā redzat, tad dominējušais ir sarkanais. Tā arī bija didža ideja pa sarkano telpu viņu. Nu, un kas piesaista skolnieks šeit, ka viņas nevar dabūt laukā? Ja šeit ir dažādas, piemēram, uzkaras, jā, nu, viss kas... Es viņiem atļauju visu ņemt, vilkt virsū un fotografēties, un tā viņi te ņemās. Cits tur spēlē
mūziku, cits to dara, un tas skolotājs viņu nedabūja laukā no šeienes. Kausver Andris nevis padomi gados bijis tik peļams, kā šobrīd bieži vien dzirdams, un viņa prāt vēsturē noteikti glabājams un mūsdienu jaunatnē stāstāms. Vismaz man kā senam cilvēkam kolhoza laika ir palikuši atmiņā ļoti labi. Mums bija viss, mums bija darbs, mums bija ko ēst, ko dert. Labi, nebija tāda preču pārpilnība, bet visiem bija darbs, visiem viss pietika. Kas nav tagad. Bet, ja runājam vēl pa muzeju, bet šeit jebkurā brīdī var atbraukt apskatīties un to arī stāsti par šo? Jā, es pats arī stāstu. Piezvani ir telefoni, ir ar internetā viņi. Un es uzreiz ierodos, esmu klāt. Kaut divos naktī viena apmeklētāja mani vienos bijuši. Bet ir kāda arī tāda īpaša lieta, kas piesaista, kas varbūt citur nav atrodama? Domāju, ka piesaista jau ir tā, arī tas, kur viņš ir izvietots, vai ne? Viņš ir izvietots vecajā muižas ēkā, un šie tie akmeņi jau pilnīgi palīdz tam muzeja aurai. Nu, kas tādu? Nu, labi, ja jūs sakat par kaut ko tādu īpašu, padomju laikos bija kafijas automāts, šāds te, ja? Jā, redzēts, jā. Jā. Izrādās, ka viņš jau bija izdomāts jau 1906. Gadā Ļeningradā. Un es esmu gandrīz droši, ka tas ir vienīgais Latvijā. Un tā nav vienīgā unikālā lieta krājumā. Kā redzams reģistrā, šobrīd muzejā savākti jau vairāk kā 2000 eksponāti, starp kuriem gan Biksēres muižas izteikti resnā barona Magnusa Zābaki, gan vienas no tikai 10 meistara darinātajām klavierēm, gan blakus esošā bijušā Patkules pagasta Gilzenes muižas vērtības. Jā, mums bija ļoti liela muiža Patkulē, saucās Gilzenes muiža. Un zinātniskā līdzstrādnieka tētis Imants man uzdāvināja, viņš bija pēdējais radinieks un bija saglabājis ļoti daudz eksponātu no šīs te muižas. Un viņa eksponāti nonāca šeit. Tātad šis galds pārsvarā ir tās, no tās muižas. Piemēram, kā es smējos vīriešiem. Tagad vajag paņemt vienā kabatā šņabju otrā alu, tad tajos laikos nebija problēma. Un tas ir, šī blašķi ir tajā te muižā taisīja spirtotos dzērienus visai Krievijai. Nu, un viņa no turienes. Un tur ražoja arī slaveno krambambuli, ko apdzied dziesmās. Savukārt blakus telpā jaušams stāsts par senu amatniecību un lauksaimniecību un arī šeit skatāms eksponāts, ko Andrim līdz šim nav izdevies atrast nevienā no Latvijas muzejiem. Tie nabaga zemnieciņi, viņi jau piekusa to roku vicinot, tos graudiņus sējot. Nu tad viņi izdomāja šādu te vienkāršu sējmašīnu. Piebēra kulīti pilnu un sēja. Šeit izsējas normu varēja noregulēt arī. Nu un sējmašīna bija. Un kā jau saka, slinkums rada daudzas labas lietas, ja? Negribēja sēt un izdomāja, bet vēl. Visi saka, ka vat tieši Ulmena laikā esot bijis ļoti čaklas sievietes. Es vienmēr ekskursantiem stāstu, ka es pilnīgi apgāžu šo te teoriju. Prasu, kas tas ir. Nu, jūs arī nezināsiet, ja? Te ir labāk redzams viņš. Tas ir ābolu mizojumais. Ja? Uzspraužu ābolīti, atspirīte, nomizo ābolīti un izņem serdīti. Bet par ko ir stāsts? Šis ir tieši tāds pats, ja viņam tikai trūkst dažu detaļu. Un tad jautājums, vai Ulmena laikā bija čaklas sievas? Ja vecim bija jāizdomā šī tāds briesmīgs aparāts, lai nomizot vienu āboli. Nu, bija čaklas? Nebija. Tā tik mums te šodien stāsta. Un tā par katru lietu kāds stāsts vai maza smieklu piedeviņa? Pieaugušiem es prasu, sakiet lūdzu, kad devās bruņinieki cīņā. Ko viņi atstāja dāmām? Saki lūdzu, Sandra, ko atstāja dāmām? Es nezinu. Drošības jostas atstāja tās dzels. Un šī lūk ir atslēga no tās drošības jostas. Tas ir pa jokam, vai ne? Nu, protams, jo visas uzreiz dāmas bļauj. Nesaku, un tad paņēma šo tā atslēgu piekāri kaklā. Ja bija nesmuka tā sieva, tad cerēja, ka pārcirtīs un pazudīs. Bet ja smuka, tad glabāja. Tas humoram, jā. Un ja tā pavisam nopietni?
Tās tiešām arheoloģiskie izrakumi? Tie ir, jā, mums ir vairāki kapsi. Teiksim, šī te kakla siksne tepat pie robežas atrasta, zvaniņi ir atrasti sarkaņi, tepat lejā, kur mehaniskās darbnīcas, tur ir 14. Gadsimta kapi. Un šīs te rokasprādze, zvaniņi, cirvis, šie bultas uzgaļi tie tiešām šeit pie darbnīcām atrasti no lejas. Un akmens cirvis sarkaņos. Šis akmens cirvis ir pat aprakstīts grāmatā Ulmaņa laiku, bet saimnieki viņu neatdeva, viņu tagad Vāzberga Ilze uzdāvinājumu. Bet lai šo visu uzturētu, lai rūpētos, tev ir arī kāds, kas atbalsta? Ir arī kāds finansējums no kaut kurienes? Nē, nav finansējums. Galvenā maksa man muzejā ir ieraksts viesu grāmatā. Apmeklējuši daudzi no daudzām valstīm, no Kanādas, Amerikas un Francija, Vācija, tie bieži, un arī Krievija un Ukraina un visādi. Bet te senajām lietām, jā, tās vairāk ir atrastas un uzietas agrāk vai arī šobrīd joprojām vēl kaut kur? Visu laiku viņas tiek. Kādreiz bija tā, ka tu paprasi viņam, tam īpašniekam, viņš nedod viņu. Bet tad, kad parādījās pirmās publikācijas lauka avīzē, pēc tam jau bija zvani brauc pakaļ. Un īpatnēji tas, ka viņas visas ir, principā te viss ir dāvināts. Tik pāris lietas es esmu nopircis, līdz ar to es arī nekādu ieejas maksu neņem, ja kāds grib var dziedot, skolniekiem vispār neko. Un tieši skolēni ir tie, kuri rudeņos un pavasaros meklē ceļu uz biksēras klēti, lai smeltu nevien zināšanas, bet baudītu arī muzejam tik neraksturīgo brīvības sajūtu. Es atļauju pilnīgi visu aiztikt ar rokām. Visu var ņemt un darīt, ko viņi grib. Un tad atbrauc skolnieki, es viņiem to izstāstu, un skolotāji šokā mēs tikko teicām, neko neņemat rokās. Tāda un es teikšu tā, ka arī tie skolnieki, viņi ir ļoti labi. Tur cepuri nost viņu priekšā. Tur, kur mums bija tie senie, tie cirvi, ja, visi. Tur stiklis uzradās man tik pēdējos gados muzeja nakšu pēc, ja, jo tā nevar. Bet vat vienā dienā man bija tā, kad bija 300 skolnieki, un tiešām reiz dzīvē kaut kas pazuda. Jo skolnieks, ja viņš var aptaustīt, viņš nekad neņems to, kaut vai tās pašas mazās monētiņas. Un tai dienā bija kaut kas pazudis, un neviens nevar uzminēt, kas spičkastīte. Kādam uzpīpāt, tak vai? Būdams jautrs pēc dabas, Andris ik ekskursijā protienest humora dzirkstelīti, lai gan pamats ir savas dzimtās puses vērtību saglabāšana un lepnums par paveikto. Praktiski visi ir no šeienes, izņemot, pat vācu draugs man uzdāvināja ļoti skaistu eksemplāru. Viņš teica apmēram 17. Gadsimta esot, kur muižas lielajos muižas kamīnos, vārja ūdeni, esat redzējuši filmās. Un šis te ir tas priekšmets, ar kuru sākās muzejs. Tas ir ādinieka aprāts, ar ko saspied ādu un šo zirgiem dažādas dzirglietas. Tu viņu atradi kā pirmo eksemplāru, ja, un radās doma, ka ir kad vajag vēl kaut ko, jā. Un tā viss radās. Bet kā ir tad, kad atbrauc skolēni pie tevis? Viņiem ir tā kā, interese noteikti, bet kā ir tām zināšanām? Zināšanas ne, ir pat bijis man vēstures stunda, cesvainas skolnieki, ir bijis arī latviešu valodas, piemēram, pirmajā ir, kas ir olekts, kas ir tas, tur viss ir, un tad ir pat stundas. Un jāsaka tā, ka skolniekiem ir ļoti liela interese. Un jo mazāks, jo viņam vairāk interesē. Tas ir tā, jā. Bet patiesībā jau ir tā, ka to priekšmetu droši vien nekad nevar būt pa daudz, jo projām tev var nest, piedāvāt un ziedot, jeb jau ekspozīcija ir gatava un jau pietiek. Nē, visu laiku jau, redzējāt, tur arī es noliku, ja tas jau ir jau. Godīgi sakot, augšā ir vēl viena zālē, noliktava augšā, ir ļoti daudz priekšmetu, jā, bet arī negribam mēs, viņš ir mākslinieks man, negribam piemēram piebāst visu, jo tad nav skata. Te jau arī vēl varētu likt, bet neliksim, jo lai cilvēks ienāk, kas ir mums sarkaņiem raksturi, laukakmeņi. Jā, tātad te veidot kā dzirnakmeņs un viss ar akmeņiem. Priekšmeti ir, nāk klāt un būs vēl daudz. Muzeja status nav, ja bija. Nē. Nav. Bet nav bijusi doma par to, ka vajadzētu nokārtot, un varbūt tad ir arī finansējums, valsts un vēl kaut kas?
Tas ir tikai tāpēc, ka tad sākas visi papīri, vai ne? Priekš kam man papīrus? Nē. Kaut gan man katra lieta ir uzskaitīta, katra inventāra numurs, no kuriem nākus, tas man ir viss. Un katram eksponātam, protams, savs stāsts un vēsture. Tie priekšmeti nāk dažādi. Es praktiski atceros visu vēsturi. Šī te ir krūze, kur ir virsū ebreju svētki. Ja? Nākusi no Francijas. Vienai tantei mūsu iedzīvotājas lūdzu, lai viņa man viņu uzdāvina. Viņa, protams, to nedarīja. Nē, nē, dēļi, nē. Un tad pienāca tāds laiks, mēs vientuļiem pensionāriem devām malku pagasts. Un tā kā viņa bija vientuļa, viņai nebija neviens, kas palīdz, es aizbraucu, viņai viņu sazāģēja. Viņa teica, jā, Andri, no manis jau naudu neņemsi, nu ņem to krūzi. Un tā es tiku pie eksponāta. Bet dzīve visu laiku ir bijusi piepildīta ar daudz un dažādām lietām. Ļoti daudz. Un daudz un dažādiem stāstiem. Tu esi bijis dažādos arī amatos. Jā. Padalīsies? Kas ir bijis tas interesantākais? Tu esot bijis ļoti nenopietnas dzimtsrakstu nodaļas vadītājs. Jā, es biju dzimtsrakstu nodaļas vadītājs 14 gadi līdz tam, kamēr viņu likvidēja. Nu, jā, par cik es dzīvē esmu ļoti nenopietnis, tad daudzi brīnījās. Nu, kā tu tur vari tā nostāvēt? Bet man ir bijis arī tādi nelieli ekscesiņi. Stāv, nu, jaunais pāris ir ienācis. Nu, stāv tā kā būtu šausmas. Un tad man viens tāds mazs gājiens ir. Pakustināt cepuli. Un viņi uzreiz sāk smaidīt un viss notiek. Kā uzsver Andris, 60 dzīves gados piedzīvots daudz, dzimis un skolojies padomju valstī, piedzīvojis Latvijas Republikas atjaunošanas barikāžu un Augusta Puča laiku, stāvējis roku rokā ar citiem Baltijas ceļā un tūkstošiem ļaužu kopībā 4. maijā Daugavas stadionā ticējis Latvijas neatkarības atgūšanai. Ar Andra līdzdalību dibināta Sarkaņu pagasta un tolaik Madonas rajona zemes sardze, turēta rūpe par jaunsargiem un 12 gadus vadīta pagasta dzīve, bet pāri visam dziesma, kas tapusi par Andra dzīves eliksīru. Tik vien tu gribi, ak tu viens, to var zināt divi, to nevar zināt viens. Tā sākas laime, sākas pos, tāpat ziļu divi iepriecerījos. Tik vien tu gribi, ak tu viens, to var zināt divi, to nevar zināt viens. Tā sākas laime, sākas pos, tāpat ziļu divi iepriecerījos. Man piecas māsas bija. Bērnība, es biju jaunākais un bērnībā bija tā, ja kādas gribējis uzjautrināties, tad lika man dziedāt. Nu, tā es tur šķībi galīgi rāvu. Bet pirmajā klasē sāka mācīties Madonas skolā un Jānis Bērziņš sāka mācīt. Un tā es, jāsaka, no pirmās klases dziedāju korī, ielika mani. Un dziedāt beidzot akadēmiju. 16 gadi nodziedāju korī, akadēmijā Tautas vīri kori Jozols. Un 75. Gadā mums vietējiem puikām radās doma nodibināt grupu. Tā mēs nodibinājām Sarkaņu vokālu instrumentālo. Tad tie, nu, bija dažādi tie nosaukumi, arī dalībnieki dažādi. Bet no 75. Gada līdz šodienai vēl dziedu. Tas ir stāsts par grupu Ķirmji, kas savulaik veiksmīgi startējusi vecā ratiņa dziesmu aptaujā, joprojām ir tautā pieprasīta dziedot gan populārākās latviešu dziesmas, gan pašā Andras atcerēto. Cik tev ir šīs dziesmas sarakstītās? Nu, es nezinu, kādas 20, es cenšos tā, lai neatkārtotos, jo parasti mūsu laikā tām blicēm ir tā, kad viņām visas ir vienādas, mainās vārdi. Tad man gadā viena top nevairāk. Tu si mans puisī, tev viss vēl ir priekšā. Būs tev gan jūra, gan pērzika šals. Latvijas zemē tevi pārnākam gaidīs. Visvulēs vilās un cīruļā bals. Latvijas zemē tevi pārnākam gaidīs, viss būs
man dēls pirmais piedzima, tad viņš nemierīgs bija, un es ņēmu ģitāru, kā es sāku spēlēt, tā viņš aizmiga. Nu, un tad, kad viņam piedzima dēls, tad viņš teica, opi, saraksti mazdēlam dziesmu. Nu, tā viņa tapa uz sitiena. Bet mazdēls, es saprotu, ka ir kaut kur tālumā. Mazdēls ir Anglijā, un tā, tieši tāpēc tā dziesma ir tādi vārdi, kad Latvijas zemē viņu pārnākam gaidīs, es ceru. Mans puisī, lai mīādziņš tev sāc, sāpnīgi sāk naktī kvīš tev un jauks. Pasaulē šajā tev viss vēl ir priekšā, būs tev gan mīlā, gan laimē it viss. Pasaulē šajā tev viss vēl ir priekšā,